strādājis un viņus dzirdēt nemaz vairāk negribu. Un pietika, viņš uz repītu gāja galvā bumbieri. Un turpinājums? Un tavs šitais te bumbieri. Protams. Tas ir. Padzēries? Nu tu dosi? Tu to sāli tur liec iekšā, viņš man iedzert nevar. Jā. Nav bišķi pa daudz. Šis ir tāds vajāks. Nu jā, puiši normāli arī dzer.